braukt ar riteņiem, vai arī pastaigāties ar kaut ko tādu darīt. Gubļu dīķis, vecā tirgus vieta un pilsavas laivu bāze būs tā kā savienotas ar ceļu un bārdu riksē būs tilts. Un pilsavas laivu bāzē varēs iznomāt arī katamarāns un subdēļus, kas tagad arī ir populārs. Šeit pie Pilpes varbūt laivu muzejs, tur, kur varētu arī laivām pabraukāt. Un te būs tils, kurš iet pār dzelzceļam? Jā. Un šeit ir vēl mans laivu muzejs pie Lielu. Un tur ir domāts bērnu parks. Kur tas ir, tas bērnu parks? Pie cietuma teritorijas. Ā, tad jūs jau pārgājāt uz cietumu. Cietumu jūs jau nojaucāt. Jā, jā, tur ir bērnu parks, es sapratu. Labi, bet ja jūs tagad pārējat pāri tiltam no laivu muzejas, vēl pāri dzelzceļam no laivu muzeja, kas jums ir tur, kur ir promenāde tagad, kas jums tur uzrakstīts tajā? Kas tas par parku ir? Tā. Nē, trase. Rūta, Rūta, kas tā bija pa trasi? Šeit tā kā trase ir īsā trase, tā kā, nu, tukumā, kur Sigurdā no augšu, tā kā, nu, trase ir mazs. Trasa. Jā, trasa. Šeit ir īsā trase, kur 300 metri, vidējā ir 600 metri, un garā būs 900 metri, un šeit blokas būs kafejnīs, kur pēc. Skaisti, ļoti liels. Man jautājums. Pirmkārt, jau laivu muzejs, tas vispār super. Man arī patīk tā pārēja no Gulbju dīķa uz veco tirgu. Jā. Tur ir forši, un kad savienojas arī ar laivu bāzi pēc tam, bet aktuāls jautājums, kas šajā visā notiek ziemas laikā? Jo kapenīca, tur atrakcijas piepūšanās visas vasaras laikā. Laivas ielas priekšā. Kaut tad? Laivas ielas priekšā. Šādā. Jā, atvainojot. Bet ziemā mēs varam slēpot, bet tām trasēm, jā, bet tām distanču slēpot, jā. Rukai Jelgavnī. Mēs gribam jums pastāstīt, kā mēs gribējam, lai būtu Jelgavā. Šeit mēs domājam, kur ir Jelgavs savai kas, uztaisīt baskārtu. Baskārtā. Baskārtā. Jā. Tad šeit mēs gribētu uztaisīt baktu centru. Cietumā teritorijā mēs gribam uztaisīt baktu centru. Baktu centru. Jā, un tad jums ir kaut kāds tilts jauns radies, ne? Jā, tilts. Un uz kuriem tas tilts iet? Svietas līdz baktu centru. Kuriem? No, tas ir atpūtas vieta, ja, tajā vietā. Jā, bet tur dzelzēt jūs, tas mums... Bet tas ir tā kā mašīnā, tu vēl braukt? Nē, tikai kājām. Kājām. Ar vienu pārstu salēju pāri uz dienvidu galā. Dienvidu savienojums. Nāc arī vienu. Nāc, no sajūsmā. Prošu pilsi. Tālāk, jums ir kaut kas vēl tā kā promenādes vietu atpūtas vietā, kaut kas ir kīno? Jā, blakus atpūtas vienai ir kīno. Mīno, tas ir turbūt pie pilstuvā, jā? Jā. Pilstu, jā. Šeit mēs domājam, kas ir vecākās teritorijā akvapārku, un pēc akvapārs, nu, akvapārs iekšā. Šeit, pie Gulbju dīķi, mēs domājam, kas ir viesnīcu. Viesnīcu. Kurā vietā? Pilstuvā dīķi? Pie Gulbju dīķi. Skaisti, jā. Vēl jautājums, tas kino, domās, tā kā velosipēdiem tu varas skatīties kino? Ārā. Gan iekšā, gan ārā, jā. Jā. Ar plazmu. Jā. Jā, nu lieliski, baskāja tā, ka ir vispār fantastiska ideja. Jā, par šo te. Jā, jā. Yeah.
Jā, un tad mēs to dābu varam vērot tādā veidā, ejot vārupai. Ļoti labi. Lieliski! Mētenes arī jums. Harmonija. Nu, priekšā! Jā, skats, tad cik no turienes pavērās uz pilsētu.
Pareizi. Noteikti. Vienmēr. Nav šaubu. Paldies, meitenes. Paldies. Paldies, meitenes. Lūdzu, nākošie, kuri? Mazāk grupa. Lūdzu uzmanību, ļausim pastāstīt arī jau. Mēs iekārtojam atkal cietuma teritoriju, kā mākslas muzeju. Tātad šajā zonā mēs vēlaties redzēt mākslas muzeju un galeriju. Šeit mums ir otru muzeju daļu, un šeit mums ir praktiskās studijas, kā arī iekšā lielajā muzeju daļā un galerijā. Būs arī koncerts zāli, un mēs ir dažot koncertu pasākumu. Koncerts zāli vasarā arī ārķi varētu būt koncerts zāli. Šeit ir skrūkam. Te ir kiosks, kur ir dabūt suvenīrs un ēdamums. Ar ēdams zāli ēdnojumu. Bēru laukums ar mini bērnu skatūku. Un šeit ir plenēra, kur ir gozinot un mērķis. Un, ja drīkstas papildināt korporfinanšu uzstēmu, mēs konstatumēt uz korporējo plānu vai kartu, ja? Jūs runājat par šo teritoriju. Un, lai jums ļoti veiksmīgi esat to intuitīvi nojautuši, teiksim, šī līdzīša klāboriņa, ja? Es varētu ļoti skaisti nodarēt, ka šī centra, kā šī centra ārkārtu visiem, ja? Atjaunot iztīrīt, vai ne? Tad iebraukt laivā, vai ārkārt. Un gan darboties ar iekšā, gan ārā, terasēm un tam, ka viņa slēgta nav visā upes, plus, nostūrīts, vienīgi pārvaldās, kā vietu, kas esmu atraduši, ka ļoti jau pievienas ideja. Jā, nu šī skaisti ideja, jā. Man ir jautājums, jūs tur ir koncerts zāli, brīvdabas, jā, tā atvērtā. Arī. Nē, viņa, es sapratu tā, meitenes saka, tas ir tāds kompleks. Jā. Tad ir iekš pa galvas ar to dabu, un tad vasarā notiek koncerts šeit ārā, un ziemā notiek koncerti iekšā. Jā, bet mums ir uz savas arī koncerts zālīgi, kāds uz būs nepārskanēs. Tur arī brīdos meitenes. Bet tas ir tāds intīns, jā, tāds. Jā. Lai tā, tiksim, kamerzāli. Jā, kamerzāli. Sasaucās ar cietumas. Jā, kamerzāli. Jā, lieliski, ļoti labi. Jā, man liekas, ka vērtīgi, ka kompleksu tiešām varētu piebraukt laivā un kuterīt un izstaigāt kompleksu un dodies tā. Vai to veco cietumu ēkās tāt, vai es kaut kā izbeidot to veco vērtīgās? Meitenes tā kā nedomāja par to. Jā. Vienu korpusiņu varētu atbalstīt. Tas ir viens tās ir. Pusiņu. Tās ir viņi jāsas, jā. Par idejas, jā. Plašāk, nevis par detaļāk. Jā. Ļoti jauka meitenes. Par ideju, par to vietu atzīvi. Čaks, kamēr varēs jau dārziņā darīt. Lieliski. Paldies. Super. Meitenē. Paldies, ka bija gudiši. Tā, nākošie lūdzu. Ja kā, bet mums ir džentlmeni saliciet pats. Džentlmeni autori un šnarījās vienīgais, kas prezentēs. Tā, nu, uzmanību. Jā, tas var savu. Šajā plānā es redzu Lielupes labo krastu. Tas ir aizdzelstā, jā? Jā. Kur mēs plānējam mājas būvēt. Vēl šeit būs pats ar bērnu un kafejnīcu, kurā varēs staigāt palūdzēt.
Domekās reprezentatīvu ekskluzīvu dzīvumu zonu. Tāpēc ir tāds nostumā centri nedaudz, bet ar rokas piespien attālumās pareizes. Ar parku, ar bērnu lauku viņiem. Man ļoti vērtīgi liekas, ka šī te teritorija aiz sliedēm pieņemta valsts. Tāpēc man rodas jaunājums, kāpēc izvēlējies tieši šo vietu. Viņš nav vienīgais, tur bija grupa meitenes. Jā, meitenes visu teritoriju visā. Bet jā. Tāpēc jau tieši šī likās interesanta vieta. Tu dzīvo varbūt ir kaut kā? Nē. Tas ir depo no? Bet tur prasās, jā, tas tās, ka reiz. Jā, kādam praktizē Londonā centrā, reklamā centrā, ekskursīvā abu un nedaudz atgriežā centrā, jā, un valām apkūt, ka centrā valām. Tad veidojās tās pulsi, mierīgi nošķirts no centrā, jās, skaisti iekārojam dzīvamā zonā. Nu, vienīgi izaicinājums tev būs dzīvojamās mājas ar tādu skaņas izolāciju, lai tu zelseni nejustu. Bet tev ir vajadz... Zini, 21. gadsimts, dzelsenis arī paliek modernāks un klusāks. Dzelseni vietē tuneli, jā? Arī, jā, var noslēgt, noslēgt. Tur ir kāja celīša, tu var bērni. Nu, tāpēc ir dzelseni. Man ir vēl viens plāns, aizgāju meitenes. Es sapratu, ka te ir arī, nē, te ir promenādes teritorija paņemta. Un te bija doma, tātad šajā te teritorijā uzcelt jaunu muzeju. Tātad jauns muzejs, kā redzat, te ir pie ceļa. Tad pa vidu ir liels parks plānots, un pie sliedēm ir izveidots kino ar ierakstu studiju. Vienkārši sakot, jā, tad esot jauns muzejs, kāds viņš cik augsts un kāda būve nav doma, bet tāpēc it kā vajagot jaunu muzeju, parks, un tad ir kino. Tas, kas ir apmēram pilsētā. Tā ir galvieta meitiņa. Jā, tā ir vēl viena meiteņa vīzija par to, kā varētu promenāts teritorijas. Un esošajā muzejā iekārtojam zomes reprezentācijas tēlus. Jā, kurš tā varētu būt. Un šo muzeju pārceļam. Jā, paņem, tā kā jauns muzejs un kīno mums ir vajadzīs. Bērnā. Kīno jau arī vajadzīs, jā. Nu jā, nu tā kā laikam no grupiņām ir vēl tie grupiņi, kas gāja savu kārtu. Kāds nosaukums vēl grupiņai? Pilnīgi sagrādīt. Uzmanīju, kad cietums tiks
aiznāks un mums ideja par hoteli, jo kad es skatos te, es skatos uz cietumu un man liekas, tur tā aiziet līdz tam galam, tur tas desticis es un skatos uz cietumu, es tās pēc pamestas mājas un gribas, tā kā attīrīt to skatu ideju par viesnīcu. Un te pie liels aplākās, tur botāniskais dārs, kas arī tiešām varētu noturēt, noderēt Jelgavā. Tas ir aizbraustēt tiltu zāles? Jā, jā. Labā krastā. Pirms dzelsēt tilta. Uz augšu, jā. Un vecais tirgus arī tiks vēstnāks, es zinu, sakrūka. Piedāvājums ir par iepriekšanās. Aptus noslēdās, jā. Tā, kas tur bija pie pils, es pils. Nē, kāds jāpildus kaut kā? Jā, redzā, nē. Par šito vietu. Tur ir domāts pārcelt, šeit ir domāt tā kā tā, tur, kur aerētājiem ir tā māza, teikt, pārcelt uz šeieni. Un tā kā šī ir tā, nu, neviens tikai viesnīca, bet vairākus, vai šopings, tā kā no iepriekšanās centras, vai, nu, kaut kādi veikali visādi. Tāpēc, jo tā kā turisti brauc, un ir visādas lietas, grib attīstīt labi Jelgavu un visu kaut kādus veidos, bet turisti ir tikai viena viesnīca, kur palikt, tāpēc būtu jēdzi tikai attīstīt kaut kādu vairāk. Šī pļava ir ļoti liela, un var redzēt tālumā, bet izstāst, ka ir pārāk jau zvaiet, tāpēc vajadzētu perfektizēt barjeru kaut kādiem kopiem, lai izstās tā kā mazāk, bet arī omulīgāk. Jā, tad tu skatē aiziet uz to vasaru galu, attīrīt no akām un to skatu. Un ko es, nu, personīgi tā pārīju ar pāri vilpei ir preces, kas aiziet, bet nav tā kā zem tilta, nav tās erijas, ko tīri, smuki. Patīk, kam varētu iziet cauri, lai nokurt tiltu otrā. Tas ir dzelstēt. Nē, šasēs tiltam, tas gals. Tā ir vilpei, kur ir pārējās pusē. Jā, uz salas. Jā. Jā, arī. Es iesaistu, ka tu kaut kādā zinītas zāles, tās tāpat kā otrā pusē. Jā. Brauc, kur attīri, kur tu lai smoki, patīkam var iziet zāles. Jā, tā, jā, kur iziet, jā, tas jā, tur nav. Lai tu sievi, tikai... Tur, kur tā cietuma teritorija, kur, protams, ļoti labs skats būtu Leiteci un žēlienīgais, ka tā viesnīca tā kā vairāk izmanto iebraucēju, pašiem tas prieks maz būtu. Tur uz viesnīcas jumta jātais arī kā kapenīca vai restorāns, lai to skatu var baldīt, kas aiziet uz pili. Komentāji, vieta kā tuvu stacijai. Ja labos tirgus ir, it kā. Tā kā ne tikai viesnīca, bet tāds multifunkcionāls komplekss. Man liekas tā upes krasta apzaļumošana, atstādīšana ar kokiem, kas aizsiektu tālāk, tas būtu vajag labi. Arī šī vietā ļoti labajā krastā, tur tā kā ir ūdens blakus un tā zona, tā kā, nu, vietā es dzīvoju Jelgavai, bet ir šāds cīdāks, kas neesmu nekad bijusi tālāk par pilsētu uz šeien. Tā ir vieta, kur, principā, neviens nepiekārš uzmanību, bet lai Jelgavas teritoriju padarītu tā kā plašāk un vairāk iedzīvot, tā kā, nu, tādu patīkamā, kur varētu iekļaut botānisko dārzu pie upes, tāpēc, jo augiem tā kā vajadzīgs ūdens arī, tā kā tur nav daudz ēkas, vai kaut kas tamlīdzīgs arī gaisma būtu laba foto, nu, tā kā, nu, tā kā, Un, ja tas ir botāniskais dārsts, nevis tikai parks, tad tur ir diezgan organizēta un kontrolēta cilvēka plūsma. Tur nav tā, ka tur var kompānijas vitināties parkiem pa krūmiem. Jā, botāniskā dārsts vēl tomēr cilvēki ir pieskatīti, un tāpēc tā pāris liepa teritorija būtu diezgan veiksmīgi. Arī veiksmīgi attīstīt, ne? Tur vēl par kempingu, jā. Arī, protams, tas ir... Kempings ļoti labi. Jā. Tur ir kempings. Nē, tāpēc... Pilsētas centrā. Jā, tas ir tāpēc kempings. Jā, tas ir sēdējās pilsētas. Kempings, te ir kempings, kas arī varētu simulēt tā kā nakts kaut kādu mežā, tieši apmēram tādā tām priedēm, kas tur būtu, lai to uzsasītu to tā kā
vieta, arī būtu tā kā, nu, kaut kas līdzīgs mežā. Tur būtu tu palika? Nē. Tur, ko ir inkubators. Jā. Tu aplaucē ar kokiem un tu izveidoji kempingu. Kempings nakts mežā. Jā. Super. Nu, tīks un pilsēs jau centrā, kur telšu pilsētu un kempingu. Vispār jā, tas bija labi. Baigi, super. Nu, jau skaties. Paldies. Paldies. Saprast, ka cilvēkiem tas ir vajadzīgs un kāds par to arī grib labprāt piedalīties un to eksponēt tālāk, ja, un arī cilvēkiem, kas tālāk ar šiem materiāliem nodarbos, mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs esam veseli sešus, vai ne, šāds priekšlikums saņēmuši šobrīd. Es necerētu daudz un mieši paldies jums par ieinteresētību un atsaucību. Par ģeniālām idejām, kas personīgi man, kā jau gados cilvēkam, nekad nebūtu ienākuši prātā. Un es ceru, ka jūsu idejas virzīs tālāk Jelgavas attīstību, viņas realizēsies šā vai tā, un jūs varēsiet baudīt savu ideju rezultātu. Paldies liels jums! Vadītājs Gunas Rosītis saņēma īziņu, ka viņi ļoti lūdza visu šos prezentācijas materiālus apkopot un arī iesniegt viņiem domē nodaļā. Ja, tā, nu, tāds ir mūsu arī šī pasākuma viens no uzdevumiem – apkopot šo informāciju. To mēs apkoposim, izdarīsim, iesniegsim pilsētas domē. Un arī, arī būs redzams mūsu Facebook mājaslapā. Zemgales ziņās. Kā tu sacis, gaidu soli Zemgales ziņās, jā, arī šobrīd. Tā kā turpiniet būt tikpat aktīvi, tikpat radoši un tikpat ģeniāli, kā jūs bijāt šovakar. Un mēs noslēpumu pastāstīju, kas ir ideja nākošo semināru par rīkot par Jelgavas parku. Jelgavas parku zonu, Zemgales zonu attīstību, ja, kas mums ir. Šobrīd diezgan paralēli iet mums ir izviet, ko te mazliet piesticēt, varbūt arī jums būs tāda jodas radīšanas. Mums ir ultralineārā, ja mums ir pilsētas struktūras centrs nosacītais, kas tagad ir pārvietojies ar pupu. Un mums šeit ir no dzelzceļa stacijas līdz tirgoti veseli 6 vai 7 pārprīmi. Tas ir nākošais līmenis aiz upes. Tā doma ir iesaistīta visā šīm idejās, ko jūs šodien izstrādājat, ka notas attīstība arī parku zonu iekļaut, ietvert un mākstu startēt uz savām idejām par zaļo zonu mums pilsētām. Paldies! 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 Paldies jums! Un es ceru, ka mēs pavisam dienas tiksimies. Varbūt precizējās jautājums ir, kā jums tie dalībnieki ir labāk, kad uzdevumu uzdot mājās sagatavot vai uz vietas, kas strādā? Uz vietas. Uz vietas labāk, jā? Jā.